Re, viss ēters ir te! Pēc nepilniem 3 mēnešiem tūkstošiem ēku Latvijā var tikt palielināts nekustamā īpašuma nodoklis līdz maksimālajai likmei 3% no kadastrālās vērtības. Tas attieksies uz ēkām, kuru būvniecība uzsākta pirms 2014. gada 1. oktobra un kuras joprojām nav nodotas eksploatācijā. Ja dokumentu kārtošana vēl nav uzsākta, visticamāk ēku nodot eksploatācijā līdz oktobrim vairs nevar paspēt, jo valsts zemes dienestā izveidojušās rindas. Plašāk stāsta Māris Klūga. 2014. gadā ar jaunu būvniecības regulējumu tika noteikts, ka visiem uzsāktajiem būvobjektiem, arī tiem, kam būvatļaujā nav noteikta termiņa, jābūt pabeigtiem ne vēlāk kā pēc 8 gadiem. Termiņš beigsies šogad 1. oktobrī un līdz ar to ēkām, kuru celtniecība sākta pirms 2014. gada 1. oktobra un kuras joprojām nav nodotas eksploatācijā, pašvaldības varēs palielināt nekustamā īpašuma nodokli līdz likmei, ko piemēro graustiem, jeb 3% no kadastrālās vērtības. Līdz tam mērā izvairītos no tā, ka personi jau sāk šo būvu eksploatēt, līdzīgi kā bieži vien ir konstatēts, ka ir pagājuši noteikti laika periods, ēka ir uzbūvēta, noteikti eksploatācijā un personi patuļīgi eksploatē. Cik šādu ēku varētu būt, statistikas valstī nav. Informācija jāprasa katrai būvvaldei atsevišķi, un arī tad ne visas vēsturiskos datus ir apkopojušas. Tomēr vairāk pašvaldību aptaujo liecina, ka paaugstinātais nodoklis skars daudzus. Piemēram, Ādažu novada atbild, ka 1. oktobrī būvniecības termiņš beigsies aptuveni 1000 ēkām. Citām pašvaldībām skaitļi būtiski atšķirs. Kopā tie varētu būt ap 420 objektiem, kas varētu iekļauties šajā sarakstā, mēs viņu turpinām šo sarakstu vēl papildināt. Tas cipars uz Liepājas, teikt, ir diezgan nozīmīgs arī. Mums Daugavpilī ir apmēram 2090 tādu objektu, kuri, teiksim, nav apgūti līdz šim brīdim. Gan saimniecības ēks, gan privātmājas, gan arī kaut kāds vienkāršotās procedūras dzīvokļos un tā tālāk. Savukārt Rīgā paaugstināts nodoklis draud aptuveni 6000 eksploatācijā nenodotu īpašumu. Tur ir ļoti dažādi objekti, gan privātie, gan juridiskie. Varu piezīmēt to, ka ir arī daži lielie objekti, kuru būvniecība ir iesākta pirms 2008. gada un iepriekšējās krīzes laikā viņi nav tikuši pabeigti. Ēks nodošana eksploatācijā prasa vairākus mēnešus. Laikietilpīgākā ir būvju kadastrālā uzmērīšana, ko veic valsts zemes dienests. Tā jāatzīst, ka 1. oktobra tuvošanās dēļ uz pakalpojumu izveidojušās rindas. Reģionos uzmērīšana var prasīt 3 mēnešus, Rīgā 4. Tātad, ja procedūra nav sākta, līdz 1. oktobri mēku nodot eksploatācijā visticamāk vairs nepaspēt. Kadastrālā uzmērīšana vajadzīga arī gadījumā, ja ēka nav pabeigta un būvatļauja jāpagarina. Arī tad no 1. oktobra izvairīties no nodokļa palielināšanas nevarēs. Diemžēl pēc šobrīd arī sarunām ar ekonomikas ministriju, arī gadījumā, ja tiek pagarināts šis maksimālais būdara veikšanas ilgums, šis paaugstinātais nodoklis tiek piemērots līdz brīdim, kad objektu pieņem eksploatācijā. Ekonomikas ministrija vienlaikus uzsver, pašvaldībām ir tiesības, nevis pienākums celt nekustamā īpašuma nodokli laikā eksploatācijā nenodotām ēkām. Līdz ar to viss atkarīgs no katras pašvaldības deputātiem. Māris Klūga, Ivans Milovs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.